Ar Aleksiju tiekamies Latvijā, bet šeit, kur runājam, kara elpa tik un tā ir klātesoša kolekcijā no kaujas laukiem. Redzot nogalinātam okupantam reiz piederējušo formas tērpu, Aleksijas saka, skudriņas skrien pār kauliem. Nevis bailes, bet tāds trīciklis iekšā. Krievijas gūstā viņš nonāca kara sākumā, sprākstot šāviņām ar vairāk nekā 50 šķembām ievainots, brūces apkopt nebija iespējams. Pirmās sešas dienaktis es nekādi nevarēju tās apstrādāt. Es biju piekārs pie pagrinātāja Kails un vienkārši dzirdēju, kā izvaro puisi no manas pilsētas. Un man visu laiku prasa, vai es neesmu noguris, ka varbūt man sāp, bet es sapratu, ka nevar atzīties, citādi apmainīšos vietām ar viņu. Es ar saliekamās gultas atsperi, to nokaitēju krāsnī un pamazām tā, sevi svilinājām. Lai ar visu gaļu izņemtu laukā netīrumus, kas bija no tanka šāviņa. Un urīns. Urīns tās bija galvenās zāles visā tajā laikā. Kā palīdzējāt savam biedram, cik saprotu, viņam klājās vēl smagāk? Viņam kāja ievainota bija. Vienkārši tā karājās cīpslās. Bija jau gangrēna, tāda smaka, kā puvušam kartupelim un šķidrumstek. Smirdēja pa visu telti. Pēc tam, kad viņš redzēja, kā es sevi apstrādājis, viņš vairākas dienaktis nepiekrita. Lēmums bija jāpieņem. Pateicu vienam kameras biedram, lai paņem pagali. Vienu centāmies viņam iebāst zobos, bet viņš nekādi. Tad teicu, lai nostājās aizmugurē un tiklīdz Valentīns sāks bļaut, lai sit pa galvu. Tāda mums bija vietējā anestēzija. Ja mēs toreiz tā neizlemtu, tad viņš būtu vispār sapuvis. Viņu pat negribēja vest uz slimnīcu. Nevienu vispār. Nevienam nesniedza medicīnisku palīdzību. Vienīgais pēc kāda laika mums sāka inicēt antibiotikas vai kaut ko. Nebija skaidrs ko, bet mēs pēc tam jutāmies ļoti vārgi. Un slimnīcā viņš nokļuva tikai tāpēc, ka bija demonstratīva pārbaude. Simon Janas telekanāls un citi atbrauca izrādīties, ka ir karagūstekņu nomene, kur mums ideāli apstākļi. Bet mēs nemazgājušies, nedeva ne ūdeni, ne ēdienu. Vispār pat gaismu neredzējām. Un man pajautāja, vai mums sniedz medicīnisku palīdzību. Es teicu, jā, sniedz. Un pateicu, mums solīja, ka Valentīnu aizvedīs. Kaut gan neviens neko nebija solījis. Protams, par to mani sita, prasīja, kas man aiz mēles raustīs. Bet uzraugiem nācās vest viņu uz slimnīcu. Un pateica, ja tu viņu aizvilksi līdz autobusam, tad mēs viņu aizvedīsim. Man viena roka pēc ievainojuma nedarbojās. Nācās ar labo roku viņu satvert, ar galvu uz leju. Lai es neskatītos uz uzraugiem, iztaisnot muguru, lai pāris centimetrus no zemes es viņu knapi stiepu. Pa to laiku viņu man sita ar saliekamo gultu pa muguru. Gājām pa smiltīm. Smagi. Sapratu, ja viņu nomitīšu, smiltis tiks brūcēs, viņš pazaudēs to kāju. Tikmēr autobuss jau brauc prom, un viņam sāpē, viņš man koda un knieba, teica, lai metu viņu zemē. Es teicu, ka mūsēja savējos nepamet. Krievi saka, nomet viņu, nomet, bet es jau velku viņu pa priekšējām durvīm busiņā. Un aizmugurējā rindā noliku sēdekļa. Bet viņi mani par to uzreiz sadauzīja. Uzlika galvā maisu un uz ceļiem roku dzelžos. Jūs turēja arī badā? Tik ļoti bads bija jau apziņu aptumšojis, ka tev jau ir dzīvnieka instinkti. Un to dienu mani tik stipri sita, ka es atgriezos kamerā un pats sev izkritušās zarnas liku atpakaļ. No kalušām fekālijas vēlās laukā. Tā bija pirmā tāda reize. Biju pats sev pretīgs, mēģināju sev padarīt galu. Man nesanāca, mani sita, pieķēra. Tad es lūdzu Dievu, ja ir kaut 1%, ka tikšu laukā, dot man zīmi. Skatījos uz izlietni, cerot, ka varbūt ieslēgs ūdeni, sāks kaut vai pilēt. Un tad žurkulēns. Es sākumā gribēju noķert žurku, bet to noindēja. Un šis bija mazulis. Un viņš pirmo reizi 4 mēnešu laikā tajā karcerī parādījās, staigāja un meklēja drupačas. Bet es jau visu tur biju izlaizījis. Es metos tam virsū. Bet tanī brīdī viņi pamanīja, ka es pazudu no novērošanas kamerām.
Es biju par to brīdināts. Viss, es sapratu, ja tagad viņu palaidušu vaļā, mani vispirms citīs par to, ka kamerā ir žurka, otrkārt viņa pīkstēs, un es sapratu, ka vairs nekad dzīvē viņu nenoķeršu. Es to vienkārši iemetu mutē. Viņa man te pārkoda smaganas un aukslējas. Asta dauzījās pa manu muti. Mani izved pa kreisi no karcera, es nostājos pie sienas uz apskati un mani sita ar žurku mutē. Un kad no žurkas sāka tecēt asinis, tādas tumšas, es tās mutē nevarēju saturēt, jo nav divu zobu, un tecēju visus grīdas. Un tāds Mjesnikovs Jevģēnijs, jauns uzraugs, kādā 2003. Gada dzimis, viņš man dauzie pa labo nieri un novilk man to cietumnieka formas tērpu. Redz tās asinis un saka, nieri laikam atcitu. Tā tev būs labāk. Tas nav visšausmīgākais, ko mēģināju ēst gūstā. Kas ir visšausmīgākais? Daudz ko esmu mēģinājis, gan ziepes, gan toltas papīru, pat negribu visu nosaukt, arī pelējumu no sienām. Kas palīdzēja to visu izciest un nesajūkt prātā? Īstenībā es sajūku prātā. Es vienkārši daudz esmu ar sevi strādājis, lai atgūtu normālu psiholoģisko stāvokli. Bet personīgi man motivācija, tas nav ne sports, nekas tāds. Mani motivēja tas, ka mani bērni paliks bāriņi. Un ne jau tas, ka viņam nebūs cita tēva, bet ka viņi nezinās, kur esmu apglabāts, un pat nekad nevarēs atnākt pie manis uz kapiem. Ka mani apraksta tur karjerā. Tā notika ar citiem. Ir sāpīgi, ja tevi aizmirs tie, par kuriem tu esi bijis gatavs mirt. Pēc 10 gūstā pavadītiem mēnešiem Ukraina Oleksiju atguva 2022. Gada beigās gūstekņu apmaiņā. Pēc tam viņš ārstējās Izraēlā un arī Latvijā. Ir pateicīgs mūsu valstī un īpaši Ogres pašvaldībai, kas draudzējas ar Černihivu. Tādēļ arī atbrauc šurp uz Ogres svētkiem. Un no pilsētas mēra ukraiņi saņēma atslēgas divām automašīnām, kas atkal saziedotas frontes vajadzībām. Odita Krenberga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.